Čau, es esmu Gīns, tiekamies Rio. Es esmu Jānis, tiekamies Rio. Es esmu Žanna, tiekamies Rio. Es esmu Eduards, tiksimies Rio. Čau, es esmu Dijana, tiekamies Rio. Čau, es esmu Edgars Bergs, tiekamies Rio. Es esmu Polīna, tiekamies Rio. Man sauc Aigars Apiņš un man patiešām prieks būs, ka 3/4 būs līdz ar mums un filmēs un taisīs dienas grāmatas un rādīs latviešu tautai. Paldies!